Aplausi un svilpieni pirmajiem atbrīvotajiem ķilniekiem šķērsojot Ēģiptes robežu no Gazas. Caur sarkanā krusta busiņa logiem redzamas mātes ar bērniem un vecāka gadagājuma sievietes. Pirmā ķilnieku grupa jau nonākusi Izraēlā, kur tā no Ēģiptes nogādāta ar militāriem helikopteriem. Rotaļlietas, sedziņas un silts apģērbs to un vēl vairāk Izraēlas karavīri sagatavojuši, gaidot viņus ierodamies militārajā bāzē. Tas ir viņu pirmais ieturas punkts Izraēlā, tālāk viņi tiks nogādāti slimnīcās veselības pārbaudei un apvienosies ar savām ģimenēm. Sagūstīto tuviniekiem šīs nedēļas emocionālā ziņā pielīdzināmas amerikāņu kalniņiem, un tie aizvien nav beiguši griezties. Katra māte un tēvs pasaulē saprot, ka nav nekas svarīgāks par bērnu atgriešanu mājās. Līgums starp pilsoni un valsti paredz, ka mēs maksājam nodokļus, kas aiziet arī armijai. Un par to valsts par mums gādā. Šis līgums 7. Oktobrī tika lausts. Pirmo reizi 7 nedēļu laikā virs Gazas mierīgas debesis, bet šis miers ir trausls. Vienošanās ievērošanu armijas komandcentrā Tel Avivā kopā ar militāru personām cieši uzrauga Izraēlas premjers. Hamas politiskais līderis, kaut atzinis, ka sarunas bijušas sarežģītas, pauž apņēmību vienošanos ievērot. Tiesa, eksperti brīdina, ka 4 dienu laikā var notikt daudz kas. Ķilnieku atbrīvošanas operācija ir sarežģīta. Tā nebūtu iespējama bez uguns pārtraukuma, kā arī pieredzējušās organizācijas sarkanā krusta iesaistes. Abas konfliktā iesaistītās puses mūs uzrunāja šim darbam, un mēs bijām gatavi šo lomu uzņemties. Pats galvenais ir tas, ka esam neitrāli starpnieki, un visas puses mums kā organizācijai uzticas. Mēs esam iesaistījušies līdzīgās operācijās Sudānā, kur nodrošinājām bērnu evakuāciju, arī Kalnu Karabahā, kur evakuējām ievainotos. Princips nemainās. Apmaiņā pret katru ķīlnieku Izraela no cietuma okupētajā rietumkrastā atbrīvos 3 palestīniešu ieslodzītos. Šodien 39 sievietes un pusaudžus. Kopumā 4 dienu ilgās pauzes laikā paredzēts atbrīvot 50 ķilniekus un 150 palestīniešus. Izraēlas cietumos tiek turēti kopā ap 6000 palestīniešu, savukārt Hamas gūstā vēl atrodas vairāk nekā 200 ķilnieku. Militārā pauze ļāvusi palielināt palīdzības plūsmu. Šodien Gazā ielaistas 60 kravas auto ar degvielu, medicīnas precēm un pārtiku. Atelpa no kara Gazas iedzīvotājiem arī dos iespēju apglabāt savus bojāgājušos tuviniekus. Tikmēr daļa joslas iedzīvotāji izmanto šo brīdi, lai censtos atgriezties mājās joslas ziemeļos. Izraela brīdinājusi viņus to nedarīt, jo tā aizvien tiek uzskatīta par aktīvu kara zonu. Paula Markusa, Latvijas televīzija.